Lidzis Pučs nesauc sevi par kolekcionāru, bet par radiotehniķi. Viņš prot salabot jebkuru ierīci un noķert jebkurus radioviļņus. Taču viņa kolekcija ir unikāla. Tajā ir Latvijā pirmais televizors, pirmais radio, pirmais printeris, pirmā skaņas karte, pirmā satelīta antena. Viņš ir neaizstājams eksperts un palīgs režisoriem, kuri savās filmās grib radīt autentisku vēsturisko vidi, izmantojot tā laika tehniku. Tāpēc viņa kolekcijas priekšmeti redzam gan pašmāju, gan Holivudas filmās. Un vēl viņš zina labas skaņas vērtību un to, cik tā ir dārga un kāda ir tās patiesā cena. Tā varētu teikt, es esmu radiotehnikas. Ja. Nē, man bija vienā jauniešu tikšanās, nu es arī stāstu par radiopirātiem. Ja, nu, pirmie radio, ka parādījās, par radio bija jāmaksā abonentu maksa. Ja. Nu, protams, tu pa kluso uztaisi savu radioaparātu un nemaksā. Un tos sauc par radio zaķiem vai, ne, vai radiopirātiem. Nu, un tad tā, un man arī saka, nu, tu radiopirāts. Un es saku, nu, es esmu radioprofesionāls, es neesmu radio amatieris neesmu vēl. Nu, ja amatieris varēja uztaisīt radioaparātu sev, nu, es tā kā amatieris liekam neesmu. Jo kāpēc, teiksim, te man ir mēraparāti ļoti daudz, tad es, ja man kaut ko vajadzēja uzbūvēt, es papriekš nopirku mēraparātu un pēc tam taisīju konstrukciju, jo un radio amatieris ar to atšķirās, viņš taisa būs un tur nesanāk un tā, tad es vienmēr mēraparāts un tāpēc man ir tai kolekcijā ļoti daudz mēraparātu, ja, teiksim, piemēram, pats vecākais ir no 1905. Gada. Siemens Halski, Siemens firmas pirmsākumi ar visu oriģinālo instrukciju, te viņas iebāzes un te var redzēt, te ir 1905. Gada instrukcija ar datumu, kad viņš ir ražots. Ja. Es no mammas izdīcu, ka man vajag pa 20 rubļiem testeri. Un ar viņu jau varēja nomērīt spriegumu, strāvu, jau kaut ko varēja izdarīt. Ja. Nu, tas ir pats pirmais aparāts. Nu, bet 20 rubļi tajā laikā bija pietiekoši naudas. Puika bija skolā mācījos, nu, tur tā kā saka, viegli negāja, vajadzēja ilgi dīkt. Ja es kaut ko lasu, tad es principā pašu pirmo unikālāko, jo mēs atceramies, nu tiešām atceramies Jēzus Kristu, atceramies Gagarinu, nu un tad es arī tāds, nu, jo visu jau nav iespējams vienkārši, visus modeļus, visu kaut ko, nu. Tas ir pirmais krievu ražojuma televizors. KVN televizors, 49. Gada modelis. Pēc kara Krievijā pirmais, kas tika izgudrots, tautā viņu sauca kupilkļu čilņa robotēt. Tad pēc tam varēja piepirkt klāt lēcu, kura kā saka, palielināja to bildi, un tad varēja visa ģimene vai redzēt, jo savādāk jau dikti grūti tas bija. Lēcā lēja iekšā vai nu destilēt ūdeni. Nu, tā leģenda stāsta, ka tur varēja vislabāk esot bijis ieliet spirtu. Nu, un Krievijā, ja ielēja spirtu, tad večiem sagribās, tad nolēja vienreiz, otrreiz pielēja ūdeni, kamēr ūdens parasts sāk duļķēns palikt zaļgans un tā lēci beigta. Ja? Un tad šajā konkrēti ir glicerīns iekšā. Kā mana mamma stāsta, mums ir bijis pirmais televizors Ogres rajonā. Tāpēc, ka tajā laikā bija jāreģistrē par radioaparātu, bija jāmaksā abonentu maksa, ja? Un par televizoru arī. Un viņi ir aizgājusi uz vietējo pastu un pasniedz nezin, kā noredz. Nu, nav, kas tas paparāta. Nu, radio ir restaurēts, jo faktiski es arī viņu dabūju kaut kādas atliekas paspārnē. Viņš tur bija, nu, kā saka, stipri cietis, un tad tiku no detaļām, tur ir VFA kondenzatori, visa VFA spole, protams, bija beigta. Pats interesantākais, ka viņš strādā. Skan Polijas radio. Nu, bija tā, ka pirmais radio bija viens cilvēks, varēja ģimenē klausīties. Ja? Problēmas, protams, kurš klausīsies, kurš neklausīsies. Sešu gadu vecumā man
pārvilka elektrību lauku mājā. Nu, un tur baigais notikums, tur tagad pārvilka to elektrību. Nu, protams, es kā puika skraidīju līdzi. Un visa tā rezultātā manā kolekcijā, var teikt, pirmais eksemplārs ir izolātori ar cara ērgli virsū, tātad pirms 1914. Gada. No, kāpēc es viņus savācu, neprasiet, bet viņi man ir, es viņus esmu ielicis tur mājā, atjaunojis, uzstādījis. Ja? Nu, var teikt, pirmais eksemplārs, 6 gadu vecumā. Ar elektroniku, teiksim, ar tādām lietām sāku, nu, vajadzēja mūziku gribējās klausīties, magnetofons kaut kāds ir, švakis skanēja, ja, nota bija tāds. Magnetofons aizbrauc uz Rīgu, pa 90 rubļiem nopirku, jo to lielo, kas mājā bija, nevarēja aiznest baļuku paspēlēt. Atbrauc mamma mājā vakarā un prasa, nu kā tev maģis, es viņus izjaucis jau. Es jau esmu pārtaisījis uz labāku lampu, tur pārtaisīju visu, nu, faktiski ar to sāku. Es nezinu, tas tā, man gribas teikt, ka vai nu tas ir, vai nu nav. To iemācīties nevar, ja tev ir tas funktieris, kā saka, kā var kaut ko izdarīt, nu, tad tā ir. Nākošais, un tas faktiski no ģimenes, ir tā sauktais zemnieku rādio. Un šitas te bija uz baterijām. Nu, tāds man ir vecais tēvs ir aizbraucis uz Skrīveru staciju, nodevis divus bekonus. Un tad no viena bekona nauda par 100 latiem nopirka radioaparātu. Vecā māte esot devus, kā saka, iekšās mājā atbraucot, kur tu visu naudu, ka tu, nu, mums jau ir tāds detektora radio, prieš kam vajadzēja nopirkt tādu. Nu, tātad tas ir tāds arī, var teikt, ģimenes relikvija ar veselu stāstu. Laikam Vefa pats dārgākais rādio, saucās Vefa Geographic. Ideja tāda, kad viņam uzgriežot uz staciju, iedegās pretī lampiņa, uz kuras valsts, nu, uz kuras stacijas ir. Tas bija, kā saka, nu tā kā tagad iPhones kaut kāds pēdējais modeļs, tas bija ļoti 350, teiksim, ja tāds rādio, tas zemnieku maksāja 100 latus, tad šitas maksāja 350, kas ir, nu, milzu nauda. Nu, mazliet ir problēmas ar tām stacijām tagad, jo Deutsche Reich, piemēram, nav vairs. Nu, līdz ar to neštimmē vairs, ja, bet viņš darbojās darba kārtībā ar visu zaļo aci un tā. Arī pagātnē mums ir bijuši tumši laiki, bet mūsu tēvi un sentēvi nekad nezaudēja ticību latviešu tautas brīvībai. Un to sarkanajā mežā vajadzēja uztaisīt Angļu sakarcentru un Krievu sakarcentru. Viņš arī bija filmā, bunkurā viņš tieši šitas te, jo tas ir ar bateriju rādio, kurš varētu arī būt reāli tai bunkurā darbojies. Bet aparāts ir unikāls ar to, kad Veps bija pasaules klases radioaparāts taisīja, pirms kara parādījies plastmasa. Latvijā plastmasas nav. Nu, bet ir finieris, nu, jeb saplāksnes. Un tad korpuss ir taisīts viss no koka, pēc tam lakots. Es viņu speciāli neatjaunoju, kā tas ir moderni, bet var redzēt, kā viņš nabadziņš ir cietis un tā tālāk. Tieši uz, kā saka, līdzīgs plastmasai. Radioaparāts ir ražots 40. Gada otrajā pusē. Sākās karš. Ienāca krievi. Veps ražošana nepārtrauca. Šeit bija jābūt Philips lampai. Ir Philips panelīts pārtaisīts uz krievu lampu un ražošana turpinājās. Ielika krievu lampu iekšā un radio varēja, nu, ražošana neapstājās. Bet vēl interesantākais ir, kad Veps bija nopircis veselu partiju ar lampām Amerikā, tā ir amerikāņu lampa. Veidā ar kuģi vācieši nogremdēja. It kā kaut kur starp Lietuvu Liepāju, bet par cik lampas tajā laikā bija tikpat dārgas, cik procesors tagad datoram. Ja? Nu, leģenda stāsta, ka drošsirdīgai latviešu ūdenslīdēji tās lampas izvilka. Drīzāk jau tie bija krievi, bet tās lampa ir no tā, tieši no tā kuģa, tāpēc, ka pēc tam viņai taisīja, rekur izgrieza caurumu, ar kuru lēja spirt iekšā, izskaloja sals ūdeni, lai tās lampas varētu darboties. Un tas radio ir pats kara sākums.
zvana sieviete, es jau nezinu. Vaigot prieš kino, magnetofonu. Nu, es saku, kādi laiki, kas par kino un kā. Nu, kino, 45. Gads, angļu-amerikāņu štābs, viss. Magnetofons. Es tādā savā naivumā saku, kurš muļķis uzrakstīs scenāriju, jo viņiem magnetofona nebija. Filma ir amerikāņu filma, kur uzņēma pavasarī, kad Mikijs Rurks bija te. Scenārijā ir ierakstīts, vajag magnetofonu. Es aizvedu krievu pirmo magnetofonu šo te, kurš ir, nu, viņš ir faktiski kopēts no tiem vāciešiem, bet viņš nav precīzi tāds. Visi bija ļoti apmierināti. Mans magnetofons kļuva par filmu zvaigzni. Nu, tā pirmo reizi Hollywoodas filmā tika krievu laika magnetofons, bet nu, viņš ir ap 50. Gadu ļoti smags, ļoti tāds, nu, nu tāds, tā, tāda arī bija, jo īstenībā visas magnetofonas no vāciešiem gan Ampex firma nokopēja, gan arī krievi, viss tas ir visas kājas aug no AEG magnetofonu, kur stāsta, ka esot kara laikā VFA taisījuši, bet neviena magnetofona Latvijā nav. Vienīgā vieta, kur es esmu redzējis, viņa krievu filmā 17. Pavasara mirkļi bija tas originālais. Pēc kara Latvijā ražoja, nu, faktiski lielāko daļu Padomju Savienības radio uztvērē. 1957. Gads Rīgas radio rūpnīca. Bija radioaparāts ar tālvadības pulti. Jā, ar vadu, ar mērtībām, bet tas ir 57. Gads, tas ir 60 un cik tur gadi jau, 65. Jā. Nu jā, viņš ir, rekur, pārgriežās no stacijas uz staciju darbojās. No attāluma var skaļumu regulēt, var stacijas pārslēgt, tā kā viņa skanējums ir ļoti kvalitatīvs. Tā skaņa arī mūsdienās, bet tik gadiem viņa ir vēl saglabājusi, kā saka, viņu nav kauns klausīties. Spīdola. 60. Gads, pirmais tranzistoru visu Viļņu radio uztvērējis Padomju Savienībā. Un faktiski šis radio izglāba VFU, jo es biju pieražojis tādā lērumā parastos lampu radio, ka esot bijis visas noliktavas pilnas sporta zāle, nav, nevajag vairs, Krievijā nevar pārdot. Un pēkšņi parādās tranzistoru radioaparāts, kurš, protams, bija kaut kas tāds tik unikāls, kad, lai viņu ieviest ražošanā, tad direktors VF esot ar čemodāniem vedis uz Maskavu, jo Maskavā viss bija jāsaskaņo, nu, kā uz ķepas devis visiem ministriem, un tad viņi ir dabūjuši ražošanu. Nu, kāpēc Spīdols nosaukums? Jā, un tad tas direktors saka, ka tas ir pēc pumpura eposa lāčplēsis, motīviem, Spīdola bija un viss. Nu, tur tā diezgan rupi, tas krievs esot praprasījuši, to ir tā kā ja, Spīdola. Nu, kā, nu, bet taču autors darba bija krievu armijas virsnieks. Ā, Našpāriņa, nu, pusbuģet. Nu, es nezinu, vai tā ir taisnība, ja? Bet fakts kā tāds, lai viņi dabūtu ražošanā, viss tas caur Maskavu viss gāja un viss. Un jā, nu, viņš jau... Vēl joprojām strādā ļoti labi. Principā ir bijuši problēmas ar to radioaparātu ieviešanu ražošanā, jo KGB ir nu, gribējis aizliegt, tāpēc, ka viņam ļoti labi jūtība, ļoti labi parametri salīdzinot ar lampu pa aparātiem. Un tie traucētāji, kas bija priet Amerikas balsi, Brīvo Eiropu, viss viņi nebija efektīvi. Šis radio ņēma tāpat tās stacijas, un, bet pat cik Krievija milzīga valsts, un tā rādio viņam vajadzēja, viņš tomēr aizgāja. Bet fakts kā tāds, ka Spīdoli figurē dažu disidentu materiālos kā noziegumu ierodas. Nu, vesela vēsture te ir, jā, gan kā pirms kara ir bijis, kāda Eiropa bijusi, kāds tas viss ir un kā tas pēc tam tagad ir, un kas ir viss pazudis un beidzies.